Valters turpina strādāt un ielūkoties dažādās, nu, īstenībā tepat blakus pieejamās profesijās. Ja nu jums nav ko darīt, vai nu vienkārši gribat interesēties par kaut ko. Šodien mums nav apturējuši. Paldies Dievam, neko vēl neesam pārkāpuši, bet nu ielūkosimies, kas tad ir ceļu policists un kas ir ceļu policista profesija. Ainis man ir blakus, nu, noteikti jau tev arī ar visām pakāpēm ir jāsauc, vai ne? Jā. Rīgas reģiona pārvaldes ceļu policijas bataljona inspektors Ainis. Sprukuls, jā. Un to tu arī vienmēr, tā, kad aptur kādu, tad arī jāsaka. Pēc mūsu jaunās pavēles, tā kā tas nav obligāta prasība, jā, ja vadītājs gadījumā vēlas, lai viņam stādas priekšā, jā, tad arī inspektors pilno visu pentere noskaita. Cikos tu no rīta celies? Kāds ir tas dienas režīms? Nu, tā kā, principā sanāk tā, 6:00 pieceļos. Nomazgāju muti, paēdu brokastis, jā, un tad dodos ar savu transportu līdzekli, braucu uz savu tā kā, pulku, kur mums jau atrodas dienas transporta līdzekļi. Tad ir visādas formalitātes, jā, ko mēs aizpildam tur, veidlapas speciālas, kur kilometrāžas sarakstās transporta līdzekļiem, un tad izņemam dienas ieročus, jā, mums ir speciāla vieta, jā, kur glabājās, mums nav ieroču uz mājām, mēs nenesam, jā, tā kā, un, izņemu dienesta dokumentāciju, un tad dodamies uz darbu. Nu, cik tev pašam kā parastam autobraucējam ir soda punkti? tas tā kā dotajā brīdī man tā kā pēdējā gada laikā nav bijuši pārkāpumi. Kaut kādas pāris gadus atpakaļ bija tāds gadījums, kad patruļa mašīnu mēs bijām apturējuši vienu vadītāju, jā, uz pārbaudi. Un viņš tā kā atpakaļ gaitā uzripoja, bija sajauts ātrums vai kaut kas tāds, ja, un tad es biju kā ceļa satiksmes dalībnieks, ja. Bet tā, es cenšos rādīt arī piemēru, ja, un nepārkāpt ceļa satiksmes noteikumus, ja, un tā kā man ar šo tā kā nav nekāda problēma. Kas ir tie cilvēki, kas vairāk pārkāp noteikumus? Tie jaunieši, vīrieši, sievietes? Nu, tā kā nevarētu tā varbūt izdalīt, ja. Ir tomēr tas kontingents ir pietiekoši ir plaši, jā, nevarētu teikt. Nu, sievietes varbūt mazāk pārkāp, tā varētu teikt, jā. Jaunieši pārkāp, kamēr viņš tikko iegūs vadītā apliecība, jā, tad varbūt ir kaut kāds savādāka domāšana, jā, un tad varbūt paiet tie gadi, jā, un tad jau viss ir kārtībā. Pastāstīšu kaut ko par transporta līdzekļu operatīvo, kas mums šeit atrodas. Varam ieslēgt zilos bākuguņus, sarkanos bākuguņus, ja pavadam kolonu. Ja. Šeit ir upots, ja, pa kuru mēs varam jau dot komandas vadītājiem. Ja viņš kaut ko pārkāp, mēs gribam viņu apstādināt, tad mēs dodam komandas, ja, un varam kaut ko tādu izdarīt. Tā kā, ja. Nu jā, vismaz tā, kad ir kolona pavadīta, tad ir dzirdēts, jā, ka pabrauciet tur nost, vai kā tur saka. Jā, kolona, jā, un tā. Tad mums ir arī stacionārā rācija. Ir policijas darbiniekiem arī katram sava rācija individuālā, jā, uz kuru var sazvanīt viņu, tā kā, jā, šādi, jā, tā kā ir, jā. Tad mums ir arī tāda tehnika, jā, ar kuru mēs tā kā varam datu bāzi, jā, tā kā pārbaudīt transporta līdzekļus un vadītāji. Apliecības varam pārbaudīt caur datubāzi, ieejot, jā, un caur mūsu informācijas centru, jā, arī veikt attiecīgas pārbaudes, vai vadītājiem ir bijuši pārkāpumi vai nav bijuši. Ir arī radars iekšā arī, jā, tā kā šeit ir darbība, varbūt mēs tagad neredzēsim, jā. Nu, ir vairākas funkcijas, ar kurām mēs varam braukšanas laikā patrulēt, braucot pretī braucošu automašīnu, samērīt ātrumu. Tā viņš jau automātiski jau izmēra to mašīnas braukšanas ātrumu. Mūsu ātrumu parāda un rāda lodziņā patrola. Šeit ir rakstīts, jā, tā kā patruļa mašīnas ātrums un tā kā pretī braucošās automašīnas ātrums, jā, kas viss tiek fiksēts arī ar video, jā. Viss tiek automašīnas aizmugurējā daļā tiek ievietot video kaste, jā, un viss tiek video režīmā, viss tiek fiksēts.
Ja laikam kolēģis jau ir kādi cilvēki dabūjis pie dziesmas, ne? Vai tikai pārbaudīt? Jā. Es domāju, ir sastādīts administratīvais protokols, nu, izskatījās. Tad jau pēc pilnas programmas. Nu, aizējam pajautāt, kas tu tur īsti bija? Uldi, tikko, nu kas te tur bija pa lietu? Kāpēc tika apturēta mašīna? Nu, šobrīd kungs tā kā diezgan bezkaunīgā veidā sanāk mūs ignorēja. Ja mēs patās atrodamies, viņš redz, ka mūs ir vēstējis, vēstam, visu kaut ko. Viņš atļaujās mierīgi braukt, vadīt mašīnu, turēt klausuli pie telefonu un runāt. Danī brīdī, kad es viņu apturu, es viņam saku, nu, cienītas kungs vadītājs, saku, nu, kāpēc jūs tā darat? Viņš redzēt mūsu klātbūtni un visi. A viņa atbilde ir tāda, ziniet, atvainojiet, mani darīšanas, man nav laika. Nu. Kāpēc tu kļūvi par ceļu policistu? Laikam tāpēc, ka man daļēji jāsaka apnikties šausmīgie pārkāpumi, kas notikās uz riņķī. Kas ir daļēji kaut ko mēģināt darīt lietas labāk. Ja? Un bija brālis, strādāja policijā, viņš teica, un nācis un kaut ko mēģināsim darīt. Bet, nu, protams, ir patīkama apziņa, ka tu tur var palīdzēt, ir daudz situācijas izvilks no mašīnām, ārā avārijas un viss kaut ko. Cilvēki ir priecīgi, ja? Bet mēs jau ļoti saskatāmies to negatīvo pusi, jo tanī brīdī, kas saraksta protokolu, teiksim, kaut vai šim pašam autovadītājam, ja viņš jau ir dusmīgs uz mums. Ja? Mēs viņam esam atņēmuši naudu, viņu kaut kā apbižojuši vai laiku kavējuši. Ja? Nu, varbūt kādreiz sapratīs arī savu. Tad tu vari teikt, ka ceļu policijas darbs ir interesants. Nu, jā, ar stipriem nerviem. Nervus, es domāju, vajag vairāk nekā citās vienā otrā dienestā. Vajadzēs pārbaudīt, jā, transporta līdzekļus. Paldies. Tā kā vadītājiem. Kā jau mēs iepriekš redzējām, jā, tika apturēts pa pārkāpumiem bez drošības jostas, jā, vadītājs nebija piesprādzējis drošības jostu un lietoja tālruņa braukšanas laikā, jā, tā kā viņam tiks piemērots 20 lati sodiņš, jā, viens soda punkts.